kārtā mūsu nodokļu maksātāji nauda aiziet. Jau davai rīt dostīsies šo. Rīt dostīsies. Sēdēsies pie lielā teledora. Arī bija tikko, reku. Man viņš mājā. Jā? Nemīs, ķēdā mīs. Nē, reku sāk rākt visu dienu. Tā nebija umulīga. Jā, jā, var nošaut. Nošaut. Es pazīstam, no skolā mācījās ar mēģi, kurā krāpīja. Mua, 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 mua. Tur ir nulis. Jā, ņem jūrkāks repertuārs. Rekā, tur? Nāc.
Ja. Tak boost.